Mana izvēlētā tēma ir Mārtiņa Lutera darbs, sarakstīts 1520. Gadā par kristīgu cilvēku brīvību. Tātad tieši pirms 500 gadiem ir tapis Lutera raksts, un šis darbs svin apaļu jubileju. Kaut tas ir salīdzinoši īss, un ļoti ātri varat viņu izlasīt, tas ir ļoti dziļš un pamatīgs. Tas ir viens no svarīgajiem Lutera darbiem. Reiz tas ir bijis ārkārtīgi arī populārs, izdots ļoti, ļoti daudzos izdevumos, atstājis arī milzīgu iespaidu uz cilvēkiem. Un to mēs varam saukt par Lutera brīvības manifestu. Manifestu, kurā viņš pacēla šo brīvības karogu un ļaudis tam sekoja. Manuprāt, vissvarīgākais šajā lietā ir saprast pašu vārdu brīvība. Kā Luters to skaidro? Jo ir skaidrs, ka tas nav gluži tas pats, kas vārds brīvība šodien. Domāju, ka mēs to labāk satversim, ja iedziļināsimies visu šī darba, šīs situācijas kontekstā. Ja mēs sapratīsim, dziļāk sapratīsim pašu Lutera brīvības ceļu, tad mums labāk un dziļāk arī atklāsies, ko viņš ar to domāja, ko nozīmē šis vārds brīvība. Jūs droši vien atceraties reformācijas stāstu, ka viss sākās ar stāstu par saistītu dvēseli, par dvēseli, kura izmisīgi meklēja glābiņu. Sākumā vērojam Luteru kā uzticīgu baznīcas dēlu. Viņš ir devies savu laiku katolicismu nospraustajā ceļā. Un viņš šajos meklējumos piemēro sev visaugstākos, visstriktākos mūka standartus. Sākumā mēs redzam Luteru maldamies viduslaiku teoloģijas un baznīcas likumu labirintos, un viņš to visu piedzīvo kā necaur brienamu biezokni. Neskaitāmi kazuistiski likumi, tikumi, noteikumi, rituāli un ceremonijas. Tas visu šo viņa ceļu dara nebeidzami mokošu procesu. Un viņam savai pestīšanai ir jāpaveic viss tas labākais, ko viņš spēj, ko izsaka šie latīņu frāze, quod est in se, kas viņā pašā ir vislabākais, kas viņā pašā tas ir jāpaveic, lai uzrāptos augšu pa nopelnu kāpnēm pie Dieva. Tomēr šis process ir smags. Tas izrādās kā tāds Sizifa neuzveļamais akmens. Un ar vislielākām, smagākajām sirds pūlēm sirds tomēr neatrod mieru un brīvību. Lutera dilema nav tikai visi šie bezgalīgie likumi, bet, kā viņš vēlāk konstatē, tā ir visa Romas hierarhija un birokrātija, kas ne tikai nepalīdzēja, bet kavēja pestīšanas ceļu. Roma bija uzkundzējusies par starpnieci, kur vēl turklāt nelaiž cilvēkus cauri. Tā bija iedzīvojusies uz šo ļaužu nedrošības rēķina, bet vienlaikus tos paturējusi neskaidrībā par viņu izredzēm mūžībā. Luters, kā vairums viduslaiku cilvēku, dzīvoja ar smagi apgrūtinātu sirdi un sirdsapziņu, ar milzīgu nebrīvas sajūtu. Un pat tad, kad Luters sāka cītīgi studēt svētos rakstus un gatavojās tos pasniegt Vitenbergas universitātē, viņš sākumā lasīja Bībeli kā saskaņā ar Romu, kā kārtējo 1000 likumu grāmatu, kura uzkrauj ar vien jaunas nastas. Pēc visiem šiem izmisīgajiem meklējumiem Luters tomēr nonāca skaidrībā. Taisni Dieva vārda studijās viņam atskanēja evaņģēlija brīvības balss. Tā bija balss, kas tieši un nepastarpināti uzrunāja dvēseli,
rakstu balss, kas sludināja viņam glābiņu ne ar saviem darbiem un nopelniem un pūliņiem, bet ar Jēzus Kristus glābjošo taisnību evaņģēlijā. Luters saprat. Nē, Jēzus nav jaunais Mozus ar jauniem likumiem. Nē, evaņģēlijs nav smaga nasta vai nepavelkams jūks. Evaņģēlijs nav verdzība, bet gan neaprakstām iekšēja brīvība un atraisīšana, kur Jēzus Kristus ir glābējis, nevis tiesnesis. Dzirdot šo evaņģēliju balsi, Luters jutās kā no jauna piedzimis. Viņš jutās kā iegājis pa paradīzes vārtiem. Un šī brīvības balss kļuva viņam par pamatu. Pie tās viņš turējās un negracījās no tās atteikties vai to pazaudēt. Ne par kādu cenu. Jūs jau pamanat, ka tas, ko Luters bija atradis, tā bija iekšējā dvēseles brīvība. Tomēr jau pavisam drīz tā parādās arī ārējās sekās un konsekvencēs. Jau drīz viņš atklāja, cik šī brīvība ir revolucionāra. Īpaši tad, kad tā sastapās ar vecās hierarhijas varu, kura nevēlējās zaudēt savu kontroli. Izcēlās vesela vētra, kad Luters savās 95. Tēzēs bija aizskāris Romai tik ienesīgo indulgenču praksi, nebiblisko grēksūdzes praksi. Sekojošajās debatēs, pastāvot uz šo evaņģēliju brīvību, Luteram nācās atzīt, ka pāvesti un koncili nebija nemaldīgi un ka viņi bieži ir kļūdījušies. Savukārt nemaldīgi var būt tikai un vienīgi Dieva atklāsmes svētajos rakstos. Leipcigas debatē Luters uzstāja, ka viņš nepakļausies ne konciliem, ne universitātēm, ne pāvestu autoritātei, bet tikai un vienīgi svēto rakstu autoritātei, lai ko tas viņam maksātu. Par to Luter tūlīt apsūdzēja. Apsūdzēja kā husītu ķeceri ar visām izrietošajām sekām. Apmēram pirms gadsimta husu par to pašu nostāju sadedzināja uz sārta. Arī Luteram draudēja tas pats. Varam tikai iedomāties, kādas visas pasaules smagums uzgūla uz Lutera pleciem līdz ar šiem Romas draudiem. Šo draudu priekšā bija nodrebējis neviens vien valdnieks un teologs. Mani kauliņi ir mesti. Luters rakstīja drūmā noskaņā kādam draugam. Es ienīstu Romas dusmas un Romas dedzību, bet es ar viņiem nesamierināšos, lai viņi lād un dedzina manas grāmatas. Tas bija 1520. Gads, kuru katru brīdi Luters no Romas varēja sagaidīt ekskomunikācijas bulu, būtībā jau drošu nāves spriedumu. Spriedze un spiediens turpināja augt augumā. Vai atteikties no savas pārliecības, vai arī degt uz sārta kā ķecerim. Tāds bija viņa alternatīvas. Vieni mudināja samierināties ar pāvestu Leo X. Citi bažīgi apvaicājās, vai viņš negrasās piekāpties Romai. Bet Luters atbildēja, es netaisos to darīt. Jo vairāk viņa niknojās, jo vairāk es topu pildīts ar garu. Šeit redzam Lutera nelokāmo raksturu un garu. Jā, viņš saka, cilvēciskā ziņā es esmu gatavs visādi piekāpties, visādi pakļauties. Tomēr Dievu vārdu dievišķās lietās tas nekādi nav iespējams. Savu bijību es esmu parādā tikai un vienīgi Dievam. Tātad redzam, Lutera bijība un atbildība bija citā sfērā. Nekas cilvēcisks nedrīkstēja stāties ceļā. Ja runa bija par evaņģēliju un Jēzus vārdiem,
tad nekas pasaulīgs vai ekleziāls nedrīkstēja būt, kas iebiedē vai kas liek mainīt viņa Dieva vārdos balstīto pārliecību. Luters saka, ka viņam nav ko zaudēt. Ja viņam ir Dieva labvēlība, viņš var atteikties no pasaules labvēlības. Kad nu beidzot Luteru sasniedz pāvesta ekskomunikācijas bula, tas notiek 1520. Gada oktobrī, tā bija bula vai viņa ekskomunikācija, viņa izslēgšana no baznīcas un no kristietības, kurā viņš tiek saukts par meža kuili, kas plosās par tā kunga vīna dārzu. Un uzskaitīts, ja nemaldos, 41 ķecerība un aplamība, ko viņš ir pastrādājis. Šai sakarā viņš savam draugam Špalatinam, te jūs redzat šo te vīru, kas bija viņa garīgais tēvs, būtībā bikts tēvs augustīniešu klosterī, Johans von Staupitz. Es atvainojos. Te kļūdi notikusi. Viņš raksta Špalatinam. Un viņš raksta, ir smagi nepiekrist pāvestiem un firstiem. Bet dažkārt nav cita ceļa, kā izbēgt no elles un no Dieva dusmām. Jo kad gan kopš pasaules sākuma Sātans jebkad ir šādi ārdījies pret Dievu, bulles atbaidošais zaimošanas apmērs man spiež pie zemes. Mēs stāvam uz pēdējās dienas sliekšņa. Antikrista valstība jau sāk krist. No bulles es sagaidu neapspiežamas pretestības izcelšanos, ko Romas kūrija ir pelnījusi. Kāda tad bija Lutera atbilde? Atbilde uz pāvesta bulu. Līdz ar kolēģiem un studentiem 1520. Gada decembrī viņš ar nepārprotamu žestu apliecina, ka pēdējie tilti ar Romu top sadedzināti. Ārpus Vitenbergas vārtiem viņi sarīkoja savu mazu sārtu un ugunskuru. Šajā ugunskurā tika sadedzināts Romas kanoniskais likums un citas sakramentālās sistēmas grāmatas, kas pamatoja Romas hierarhijas pastāvēšanu. Un Luters raksta, ar šo rīcību esmu vairāk apmierināts nekā ar jau ko citu, ko esmu darījis. Visā pāvesta kanoniskā likumā nav pat divu rindiņu, lai pamācītu dievbijīgu kristieti. Luters raksta, tur ir tik daudz kļūdu, tur ir tik daudz bīstamu likumu, kuriem vieta ir tikai ugunī. Tā Luters bija pieredzējis, ka Roma bija evaņģeliskās brīvības pretiniece. Tās likumi nevis palīdzēja, bet kaitēja Jēzus nestai brīvībai, ko māca Bībele. Viņaprāt, kanoniskie likumi tikai savažoja, iebiedēja un apkrāva sirdsapziņas ar nepanesamām nastām. Nē, Luters nebija visu likumu pretinieks. Viņam nebija anarhista prieka par šo grāmatu dedzināšanu. Bet viņš priecājās par to, ka tiek nojaukti vislielākie šķēršļi, kas bija nostājušies ceļā evaņģēlija brīvībai. Tā Luters raksta, sākumā es dedzināju pāvestu grāmatas ar bailēm un trīsām, bet tagad savā sirdī esmu vieglāks, nekā jebkad savā dzīvē esmu bijis. Tās ir daudz postošākas, nekā es biju iedomājies. Luters saka, tagad savā sirdī esmu vieglāks, brīvāks, nekā jebkad esmu bijis. Kā to saprast? Vai tas nav fascinējoši, ka šādi runā un izturās cilvēks, kuram virs galvas karājās Damokla zobens? Pat savu nāves draudu priekšā viņš spēja runāt par
vieglu un brīvu sirdi. Šis brīvības ideāls Luteram nebija tikai teorētisks. Tās nebija tikai grāmatu gudrības, kas neko nemaksā. Bet šo brīvību viņš apliecināja un šeit izaicināja un izcīnīja, nedomājot par savām interesēm, būdams gatavs par to maksāt pat visaugstāko cenu. Citiem vārdiem Luters apliecina, kristīgā brīvība ir tā vērta. Savu manifestu par kristīgu cilvēku brīvību Luters jau bija sarakstījis iepriekš, jau gaidot savu likteņu izlemšanu un gaidot uz pāvesta bulu. Viņš šo darbu uzskatīja par tik būtisku, ka publicēja to gan latīniski, gan vāciski, lai to izlasītu visi, augsti un zemi. Latīņu versija īpaši ir veltīta pāvestam Leo desmitajam. Šajā izdevumā ir atsevišķs priekšvārds un komentārs, kas ir veltīts pāvestam. Tajā Luters uzrunā viņu kā svēto tēvu ar visu atbilstīgo cieņu un godu, sakot, ka personiski novēl viņam visu to labāko mūžīgi. Viņš uzrunā Leo desmito kā servus servorum, kas ir Romas bīskapa tituls, kas nozīmē, ka viņš ir visu kalpu kalps. Bet Luters arī norāda uz acīm redzamo ironiju, ka tas realitātē vienlaiks pretendē būt visu kungu kungs un pasaules valdnieks. Arī pāvesta galminieki pret viņu izturas ar tik pārspīlētu lielu cienību, it kā viņš būtu kāda dievība. It kā viņam būtu vara pār debesīm, elli un purgatoriju. Ar zināmu naivumu Luters šajā priekšvārdā bilst, jūs taču pats tam neticat. Jūs taču nedomājat, ka esat nemaldīgs svēto rakstu skaidrotājs pāri visiem konciliem un pāri visiem cilvēkiem. Viņš raksta, ka uztver to par savu brālīgo pienākumu, brīdināt pāvestu no visām šādām iedomām, no visas šādas pārspīlētas cieņas un goda, kas jebkuram varētu sajaukt galvu. Tikpat brīvi, tikpat bezbailīgi Luters vēršas arī pret pārējiem, kas bija uzpūtušies savā iedomātā cienībā. Pret garīdzniekiem, kas ar savu safabricēto sakramentu mācību jūtās pārāki par lajiem, paverdzinot viņu sirdsapziņas. Viņš vērsās pret juristiem, kas spina viltīgos zirnekļu tīklus par īpašām baznīcas privilēģijām, izņēmumiem un imunitāti, padarot tos neaizskarams. Tāpat arī pret firstiem, augstdzimušajiem un tirgotājiem, šīm harpijām, kas apstulboti savā aklībā, izmantoja ieņemamos amatus, lai alkatīgi cirptu un slauktu savus padotos. Kā gan šie iedomīgie ļautiņi nesaprot, ka kristīgā ziņā nepastāv atšķirības ne statusa, ne cieņas, ne vērtības ziņā starp lajiem un priesteriem, starp firstiem un bīskapiem, starp reliģiskiem un sekulāriem, raksta Luters. Dieva vaiga priekšā taču visi ir vienādi. Dievs neievēro ārējo pasaulīgo statusu, vai tu esi godāts vai negodāts, vai tu esi augstmanis vai ubaks, vai tu esi vīrietis vai sieviete, brīvais vai vergs. Visi kā viens stāv apakš Dieva spriedumu, stāv zem Dieva vārda, un tāpēc Luters savā brīvībā atļaujas uzrunāt pāvestu kā brāli un arī visus citus lielos un varenos bez kādām bailēm un bijības. Luters savā darbā runā par cilvēku Dieva priekšā, par cilvēku kā tādu. Bez visām ārējām atšķirībām. Līdz šim pāvestība bija darbojusies praktiski tikai ar ārējo cilvēku, par ārējiem darbiem, par ārējo taisnību,
kur ir pavēlēti visādi rituāli, Marijas svēto relikviju godināšana, gavēņu un svētceļojumu, mirušo mesas, lai izpirktos no purgatorijas un tā tālāk. Viņš saka, ka tās taču ir tikai ārējas lietas, kas dvēseli ne atbrīvo, ne savažo. Un Luters prasa, vai iedomājieties, ka ar tādām ārējām lietām palīdzēsiet dvēselei? Nē, Luters atbild. Dvēselei, jeb iekšējam cilvēkam, nav cita patvēruma. Ne virs zemes, ne debesīs, kā vien svētajā evaņģēlijā par Dieva dēlu Jēzu Kristu. Tikai viņš dara dvēseli dzīvu, brīvu, kristīgu un dievbijīgu. Tikai evaņģēlija vārds iesniedzās dvēselēs iekšā un atrais to no visas verdzības. No savas pieredzes Luters zināja, cik maz spēja palīdzēt viduslaiku ārišķīgais baznīciskums un dievbijība. Bet brīvība bija patiešām atrodama evaņģēlija vārdos, kuri nesa piedošanu, atraisīšanu un attaisnošanu. Tātad Luters stāvēja šajos vārdos brīvs un bezbailīgs. Dvēseles iekšējo brīvo stāvokli viņš aprakstīja viduslaiku mistiķu garā, kā brīnumainu savienību, jā, laulību savienību starp grēcinieku un kungu Jēzu, kur Jēzus ir līgavainis, bet grēcinieks līgava, kur līgavainis ir ļoti bagāts, bet līgava ir nabadzīga. Bet kā ģimenē viņiem viss ir kopīgs un notiek šī kā Luters saka, priecīgā apmaiņa. Līgavainis paņem līgavas ļauno mantojumu un nomazgātās grēka traipus, bet pretī grēciniekam viņš dod savas taisnības un svētuma sniegbalti tīro tērpu. Tā Luters saka, grēcinieks ir ļoti, ļoti labi apprecējies. Šai savienībā ar Kristu tam ir jauns, paaugstināts, iespaidīgs status, kad viņš ir uzņemts Dieva ģimenē. Luters atsaucās uz svētā apustuļa Pētera vārdiem, mēs tagad esam ķēnišķīgi priesteri, no pirmās vēstules 2. Nodaļas 9. Panta. No vergiem mēs esam kļuvuši brīvi un augstdzimuši. Līdz ar Jēzu mēs esam pacelti augstāk par visaugstākajiem valdniekiem, tā ka nekādiem apstākļiem vai spaidiem vairs nav varas pār mums. Šīs iekšējās brīvības dēļ no ārpuses mūs vairs nekas neietekmē un nepazudina. Visa verdzība un pakļautība, visas bailes un tirānija ir beigusies. Dēļ augstā ķēnišķā stāvokļa neviens un nekas šo brīvību, šo garīgo brīvību nevar ierobežot, jo tā ir Dieva dota. Šī brīvība pastāv citā līmenī. Luters pat iet tik tālu, ka saka, ka garīgās lietās neviens cilvēks, neviena vara mums nevar pavēlēt nevienu pašu likuma burtiņu. Nevienu pašu likuma burtiņu mums nevar pavēlēt. Kā iepriekš minēts, šai iekšējai brīvībai bija ārējas konsekvences. Visspilgtāk, protams, to ilustrē viņa paša stāšanās Romas impērijas imperatora Kārļa V. priekšā Vormsas sapulcē. Jūs atceraties visus šos notikumus. Tas notika nākamā gada aprīlī. Tur viņš visu priekšā drosmīgi apliecināja, šeit es stāvu un citādāk es nevaru. Tas notika. Kuldzu? Tas ir 21. Gadā jau, nākamā gada aprīlī. Tas notika visaugstāko šīs pasaules instanču priekšā. Augstu stāvošie un cienīgie ļaudis toreiz nespēja aptvert, ko tas mūks iedomājās, ko tas mūks atļaujas. Savukārt zemie un nicinātie uzgavilēja, kā vecajā derībā sīkajam Dāvidam, kurš bija nostājies pret milzi Goliātu.
Tā izpaudās Lutera jaunatklātā evaņģeliskā brīvība. Šo savu brīvdarītā cilvēka statusu Luters patreiz mēģināja vai vēlējās iemūžināt ar vārda maiņu, humanistu stilā nosaucot sevi par Eleuterios atbrīvotais. Taču beigās viņš tomēr izlēma, ka tas būtu pārāk garš vārds un pārāk grūts un grūti izrunājams, un viņš palika pie Lutera. Tā pirmā tēze šajā darbā par kristīgu cilvēku brīvību skan šādi. Kristietis ir brīvs. Viņš ir brīvs kungs pār visām lietām un nav pakļauts nevienam. Tomēr Luters nebija arī naivuls. Dzīve šai pasaulē, kā zināms, nav nemaz tik brīva un nesaistīta. Pat iekšējā, kristīgā brīvība vēl joprojām ir jāizcīna pret savu samaitāto dabu. Jātiesa, ticībā Kristum un iekšēji savā dvēselē, mēs esam tapuši brīvi Dieva bērni. Taču mūsos vēl aizvien ir tas vecais grēcīgais Ādams, kas velk atpakaļ grēkā, bailēs un verdzībā. Kristietī arvien pastāv šī pretruna, kur gara tieksmes cīnās pret miesas tieksmēm. Šo pretrunu Luters trāpīgi raksturo ar latīņu frāzi simul justus et peccator, vienlaikus taisnais un grēcinieks. Tāpēc kristieša dzīve ir saprotama tikai šādā dubultā gaismā. Jā, no vienas puses ir šī pilnīgā brīvība, tā ir atnākusi. No otras puses, kamēr dzīvojam šai pus mūžības, mums par to ir jācīnās. Jā, mēs esam atbrīvoti, bet atbrīvoti tāpēc, lai valdot savu miesu un apkarojot savu egoismu, mēs mācītos mīlēt Dievu un mīlēt savu tuvāko. Tam seko arī otra Lutera tēze, kas izriet no pirmās. Kristietis ir padevīgs kalps, kalps visās lietās un ir pakļauts ikvienam. Tas nozīmē, ka brīvība nav domāta egoismam, visatļautībai, tas nav domāts grēkam, bet kalpošanai un svētdzīvei. Mēs esam atbrīvoti nevis, lai slinkotu, bet lai darītu labus darbus. Taču šie darbi nekādā ziņā nebūs verdziski, tie nebūs, lai pielabinātos, lai kaut ko izpelnītos, bet šie darbi būs brīvas un pateicīgas sirds kalpošana. Gluži kā Jēzus, esot visaugstākais kungs, labprātīgi kļuva par viszemāko kalpu, tāpat arī kristietis savā jaunajā statusā ir aicināts uz brīvu, priecīgu, labprātīgu kalpošanu. Un to arī nozīmē šie vārdi – padevīgs kalps visās lietās un pakļauts ikvienam. Tātad tas notiek labprātīgi. Taisni tāda ir kristieša dzīves jaunā loģika. Dzīvot ne pēc vecā burta, bet pēc jaunā gara. Tagad, kad sirdsapziņa ir atvieglināta ar grēku piedošanu, un mums vairs nedraud Dieva taisnās dusmas pret grēku, tad beidzot sirds ir brīva un atraisīta. Kā Augustīns reiz teicis, mīli Dievu un dari, ko gribi. Tad, kad tu mīlēsi Dievu, tu varēsi darīt, ko gribi, jo tas viss būs labs. Ja tu esi darīts par labu koku, tad tu arī būsi spējīgs nest labus augļus. Un tas notiks dabiski, tas notiks paši par sevi saprotām. Protams, mūsu stūrgalvīgai, nepadevīgai miesai vajadzēs arī disciplīnu. Tomēr iekšējais cilvēks vairs nedzīvo spaidos, bet evaņģeliskā brīvībā. Ne bauslībā, bet žēlastībā. Ne bailēs, draudos un spaidos, bet Dieva mīlestībā un apsolījumos. Tāds jauns un brīvs radījums Kristu ir cilvēks ticīgs. Luters šeit darbā meistarīgi attēlo kristieša paradoksālo dabu. Un tur ir bieži, sako viens pēc otra, šie pretrunīgi apgalvojumi.
mēs esam vienlaikus svētie un grēcinieki, vienlaikus visaugstākie kungi un viszemākie kalpi. Mēs paši neko labu nespējam darīt, un otrs puses mēs nespējam neko citu darīt kā tikai labu. Mēs esam pilnīgi brīvi, bet mēs esam arī visās lietās saistīti un padevīgi. Jo vairāk cilvēks iedomājās, ka ir svētais, jo grēcīgāks tas patiesībā top. Jo vairāk cilvēks domā par sevi kā par grēcinieku, jo svētāks tas top. Jo vairāk cilvēks rīkojās kā kungs, jo vairāk tas ir aicināts kļūt par kalpu, jo vairāk tas rīkojās kā kalps, jo vairāk tas ir kļuvis kungs un līdzīgs savam kungam. Tie ir kristiešu dzīves paradoksi. Un nobeidzot, arī šodien jāsaka, ka mēs daudz runājam un daudz dzirdam par brīvību. Šodien tā ir politiskā, ekonomiskā, sociālā tiesība brīvība. Šodien tādas tiesības un tādas brīvības ir sasniegtas un izcīnītas visās iespējamās frontēs, ka kādreiz liekas, tas jau ir aizgājis pa tālu. Šodien lielais brīvības filtrs, protams, ir demokrātija un viss šīs te tāda veida tiesības un brīvības. Bet jūs jau ļoti labi saprotat, ka tas nav gluži tas pats, kas kristīga iekšēja garīga brīvība. Jo ārējā ziņā cilvēks var būt visbrīvākais, vissvabadākais cilvēks pasaulē. Tomēr tajā pašā laikā sirdī verks, saistīts, atkarīgs, pazemots, nospiests zemāks par zemi. Un kaut vai šodienas situācija, visas šīs pasaules likstas, ko redzam apkārt, apliecina, cik trauslas, cik viegli zaudējams ir mūsu brīvības. Tāpēc tik vērtīgs šodien ir Lutera atgādinājums par patieso iekšējo brīvību. Tā brīvība ir pavisam citā sfērā, pavisam citā līmenī. Kas ir iemantojis šo iekšējo brīvību, tas ir atradis dārgu pērli, ko neviens tam nevar nolaupīt un atņemt. Tā ir tā dārgā pērle, ticībā un evaņģēlijā, tā brīvība, kas dod jaunu statusu un identitāti, un kas pastāv neatkarīgi no ārējiem apstākļiem. Paldies par jūsu uzmanību!